Jau vairākus pēdējos gadus Embūtes dabas parka apmeklētājus pārsteidza nepievilcīga aina. Saturnējuši koka tiltiņu un kāpnes, kas atgādināja par izbijušu vērienīgu ekoturisma infrastruktūras projektu. Lai gan parka apsaimniekotājs dabas aizsardzības pārvalde jau sen solījusi parku atjaunot, šovasar beidzot restaurācijas darbi sākušies. Par to pārliecinājās Aizputes televīzija. Embūtes turisma un informācijas centra vadītāja Dina Ziemele atzīst, ka tagad ik rītu dzirdot joda dambī zāģi un āmuru skaņas, pārņemot prieka sajūta. Beidzot vairs nenākšoties taisnoties turistiem par sabrukušajiem koka tiltiem un trepēm, kas būvētas pirms gadiem 10. Brauc turisti un prieks dzirdēt arī to, kad viņi tiešām saka to, ka beidzot jums kaut kas jodām bija notiek, beidzot tiek kāpnes restaurēts. Ļoti lūdzu dabas pārvaldi, lai rod iespēju un restaurē visu, jo tā taka ir vajadzīga pilnībā, lai cilvēki var iet. Stāvajā Kuršu pilskalnā mēneša laikā tapušas divas 20 metru garas trepes uzbūvēti tiltiņi. Būs arī skatu, platforma un otrpus kalnam vēl vienas kāpnes. Tiesa gan visas iepriekšējās konstrukcijas pilnā apmērā netiks atjaunotas. Sākotnēji bija projekts plānots plašākā apmērā, bet izsludinot iepirkuma procedūru pietrūka finansējums un tika atsevišķi darbi tā kā nodalīti. Kā apgalvo būvnieki, tad darbi ir traiti, tā kā šis ir dabas objekts, tad nākoties rēķināties arī ar dažādiem sarežģījumiem. It kā rakt neko sevišķi nevar, visa ar urpšanu un trāpu saknē virsū kaut kur tas staps ir jāpārceļ uz citu vietu un viņš vairs nesanāk tā kā vajag. Vairs nav ilgi jāgaida, līdz turisti varēs doties izbaudīt Embūtes senlējas krāšņumu. Trepes un tilti būvēti no eglis, kas garantējot ilgāku kalpošanas laiku. Kurš koks vēl var stāvēt? Ozoldi iedoja kāds ļaus taisīt. Tik daudz nevienam nav naudu. Vienīgais? Nu, nezinu. Tagad jau speciāli taisa no zemes nost, lai nebūtu mitrums, lai nepūst. Labiekārtošanas darbi Embūtes dabas parkā tiek veikti ar Eiropas fondu finansējumu, kas ir 40 000 eiro. Sēlga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija.